Labvakar! Šajos laikos lieta nodara prieka un optimisma deva. Tādēļ šovakar par tropu džungļiem Latvijā un komiksiem. Kaut arī laukā sniegs, naskākie reklāmisti tepat Latvijā atraduši zaļojošus džungļus. Nevis parastā studijā, bet reālā botāniskajā dārzā top aktuālās reklāmas Jungle Birds, foto un video versijas. Mūsu mērķis ir veidot starptautisku noskaņu katrā reklāmā. Mēs nevēlamies izskatīties provinciāli. Mūsu reklāmu mērķis ir to izvietošana arī Tokijā, Parīzē vai Londonā. Zaļumos rosās fotogrāfa un pārliecinoša smaida modeli, kura tiek galā ar visiem sarežģījumiem. Tieši šobrīd filmēšanas laikā modeli grimst dubļos. Domāju, to var saukt par mazu sarežģījumu. Teju visai komandai darbs šādā džungļu vidē esot jauns pārbaudījums. Mēs džungļos vēl joprojām neesam strādājuši. Jā. Mēs līdz šim tomēr vairāk tur studijām un visādiem interjeriem un vēl kaut ko. Tagad beidzot mēs esam tikuši līdz džungļiem. Un man kā grimspēstāls ārkārtīgi patīk zaļā krāsa, jo viņi ļoti labi noņem sarkano pigmentu lieko no sejas. Pirmo reizi starp puķiem tur forši. Un domāju, ka būs vēl foršāk. Pārliecinamies, ka salto džungļos ir iespējams, bet mūzikas rituļu mainīšana zem palmu lapām izskatās vēl eksotiskāk. Atliek tik sagaidīt, ka džungļu reklāma jau rīt līdz nepazīšanai pārvērtīs modes lielveikalu domina. Vadu haotiska kompozīcija, kosmiskas projekcijas un atspīdumu veido komiksu izstādes Tell Me More avangardisko šarmu Andrejas salā. Izstādes autori ir īsteni komiksu mīļotāji un vienīgā kabatas formāta komiksu žurnāla izdevēja Latvijā. Ļoti patīk māksla, tāpēc tur komiks ir tāda māksla un literatūra kopā. Tā mūsu doma, veidojot šo izstādi, bija parādīt komiksu uz robežu ar tādu vizuālo mākslu. Un bieži vien izstādē redzami objekti vai video instalācijas, kas ir komiksu mākslinieku veidotas. 14 valstu mākslinieku darbos vērojama nevainīga zirnekļu cilvēka atmaskošana, mazi objekti un kodolīgi teksti, spilgtas krāsas un izteiksmīgi video. Šiem avangarda komiksiem, ko mēs rādām izstādē, tā ļoti tipiski ir parodēt vai savā ziņā ironizēt par tradicionālā popkultūras komiksu. Tomēr saprast komiksu nemaz nesot tik vienkārši. Cilvēki vienmēr domā, komiks tas ir bērniem, bet kā viņi redz mūsu komiksi, viņi tā daudz pirmreiz nesaprot. Izstāde ir kā mudinājums ienirt lasīšanas, skatīšanās un domāšanas valstībā, kurā neeksistē tabū. Nekas nav tāds īsti slēpjams arī no bērniem. Gan lieli, gan mazi šai valstībā atrod savu komiksa ideju. Mans komiks ir stāsts. Un, protams, vizuāls stāsts, bet tas, kādā veidā viņš pasniegs savas detaļas. Bildes. Interesants bildes, un bildes ar tekstiņiem. Komiks tāds interesants ir, tāds, kā var teikt, attēlots visādos veidos. Cilvēku var attēlot visus dzīvniekus. Daudz ko. Atklājiet arī jūs, kas slēpjas aiz zīmējumu un burtu kombinācijām. Katru gadu Latvijas mūzikas dzīvē norisinās kāds pasākums, kas spēj pārsteigt. Kādreiz tas notika teātrī, tad smakojošās Forta zālē, šogad Baltajā teātrī. Pagājušajā otrdienā operā pulcējās Latvijas mūzikas pasaules pārstāvi. Daži uz skatuves kāpa pēc balvām, cits tās pasniegt, bet vēl daži dziedāt. Vairāki bija pamanījuši, ka sarīkojums noris operā, un attiecīgi notikumu svarīgumam bija arī ģērbušies. Es ceru, tas pats, kas par tām balvām katru gadu labāk, ka tie tērpi nākamgad būs vēl labāki un, kā saka, vēl vairāk ievēros to, kas rakstīts ir ielūgumā. Kāds ceremonijai bija īpaši posies, cits pēdējā brīdī, ko atradis, vēl kādam par to komentāri. Kaspars nu pat bija Āfrikā. Viņš visu, ko viņš ir atvedis, to es esmu paņēmis šim vakaram. Jā, viņam ir tagad melo kalpu drēbes. Šodien man ir ļoti īpašs lakāts kurpes priekš operas. Speciāli tika nopirks. Šī cepura ir iegādāta šodien uz ātru roku, jo man redzēja sapnī, ka man šovakar jāvelk cepura. Un ja tu apsēdies zālē ar milzīgu cepuri galvā, tad tev ir jāiztur līdz galam ar to cepuri, Cepura Lindai bija vienīgajai. Tomēr daudzām varēja manīt līdzīgus matu sakārtojumus. Čirkas, un tam bija dažādi izskaidrojumi. Man sapņu mati ir tādi, kādi ir patiesībā tikai iedzimtām neģerietēm lieli, skruļaini un ļoti, ļoti biezi. Kaut kas tā gaisā virmo, Un tā ir tā mode,
Nu, un tad cilvēki ņem un lieto to modu, kam piestāv, kam nepiestāv. Visi uztraucās cilvēki tāpatās un lielā temperatūrā un mitrumā čirkojās. Labāk ir sačirkot pirms tam, nekā tas notiek procesa laikā. Viņas pārāk gariem matiem, tad viņas grib saīsināt tādā veidā. Es nezinu. Mats vispār nevarēja redzēt koncerta dīvainākajiem viesiem, duetam ar pandu maskām uz galvām, kuru īsto identitāti neviens nespēja vai negribēja atklāt, un minējumi bija dažādi. Mazākās jausmas, teikšu atklāt, pilnīgi nemazākās. Kaut kas ir ļoti labs, tādā ziņā, kad ļoti labi dzied. Tie bija latvieši? Nu, vai nu Īslande vai Somija, kaut kas tāds. Nezinu, bet bija ļoti labi. Es biju pirmais, kurš zālē plaukstas sita līdzi, ritīgi patikās. Intrigas un pārsteigumu mūzikas pasaulē ir svarīgas lietas, lai citu gadu atkal varētu tikt pie kādas nominācijas vai balvas. Komiksu joki izskatīti, balvas sadalītas. Par to visu sīkāk www.stilsbistabu.lv. Uz tikšanos pēc nedēļas. Atā!